Nu, labdien visiem! Šodien mums ir tāda tēma kā vitamīni. Es domāju, ka tā ir savā ziņā ļoti interesanta tēma, jo man liekas, tas ir tas, kas pārsvarā cilvēkiem tiešām saistās ar veselību, ar rūpēm par savu veselību. Un tas ir tas, kas, par kuru ir arī ļoti daudz mītu, diskusiju, ja? Un es mēģināšu šodien pastāstīt to informāciju, kura ir zināma man, kas ir arī, teiksim, arī par ko raksta zinātnieki, ja, jo laikam par vitamīniem var diskutēt ļoti, ļoti daudz. Kas tad ir vitamīni? No latīņu valodas vitamīns tā ir dzīvība. Un ja, teiksim, vitamīnam ir definīcija, tad tie ir organiski savienojumi, absolūti nepieciešami organismu dzīvības procesiem, dzīvības funkcijām. Un pie to deficīta veidojās attiecīga klīnika. Organisms nav spējīgs to saražot pats vajadzīgajos daudzumos. Ir vitamīni, kurus organisms spēj ražot, un ir tādi, kurus nē. Vajag minimālā daudzumā, un vitamīni ir barībā. Ir zinām 4 tauko šķīstošie vitamīni un 9 ūdenī šķīstošie vitamīni. Ja, šie te vitamīni, protams, ir vēl dažādas citas formas, principā vitamīnus uzskata, ka viņi vispār ir vairāk, jo ir attiecīgi dažādas to formas. Un, lai visus vitamīnus atklātu, kopumā bija vajadzīgi 37 gadi. Tas ir nedaudz no vēstures. Tas ir laika posms no 1910. Līdz 1948. gadam. Pirmais vitamīns, ko atklāja, bija B1, un pēdējais vitamīns bija B12. Lielu lomu, ja mēs runājam par vitamīniem, tajā spēlē tāds zinātnieks kā Lions Pollings. Jo viņš šo vitamīnu teoriju izplatīja pa visu pasauli. Viņš pētīja vitamīnus, ja, īpaši viņš izmēģināja, tā kā viņa teorija vairāk vai mazāk C vitamīnu, lietoja ļoti lielos daudzumos un uzskatīja, ka šis C vitamīns spēj ietekmēt saaugstēšanās slimības, ja tad samazināt saaugstēšanās slimības un samazināt onkoloģiju un onkoloģijas riskus. Šodien šis viedoklis ir mainījies, un patiesībā ir zinātnieki, kas uzskata, ka šie vitamīni nespēj ietekmēt šos procesus, ja, nebūt nav tik nozīmīgi pie saaugstēšanās slimībām. Tur tošana arī būs ļoti daudz diskusiju. Un, ka patiesībā ļoti lielas C vitamīna devas var ļoti negatīvi ietekmēt onkoloģiskos procesus. Ja? Kad nebūt tā nav, jo bija kaut kāds laiks, kad cilvēkiem bija lieto ļoti lielā daudzumā C vitamīnu, uzskatīja, ka var atrisināt visas veselības problēmas. 70. gados to sauc par Pollinga efektu, jo apmēram 50 miljonu amerikāņu lietoja vitamīnus, un tam tika ienākumi bija aptuveni 36 miljārdu dolāru gadā. Ja? Tātad šeit, nu, to tiešām sauc par Pollinga efektu, kad cilvēki ļoti, ļoti daudz lieto vitamīnus, cenšoties atrisināt jebkuru problēmu. Ļoti daudz ir strīdu par vitamīniem. Vienu uzskata, ka viņus vajag, citi, ka nē, ka pietiek uzņemt ar ūdeni. Vajadzīgs ir ļoti mazās devās. Uzņemām tikai organiskus savienojums. Uzskata, ka ļoti liels vitamīnu daudzums var izsaukt imūnu sistēmas izmaiņas. Kā sintētiskos vitamīnus mēs vispār nespējam asimilēt. Ja? Ka mēs spējam tikai organiskas dabas vitamīnus asimilēt. Strīdu ir ļoti daudz. Uz to strādā vesela biznesa industrija. Bet, nu, pierādīts ir viens, ka tomēr vitamīnu trūkums, viņš izraisa problēmas. Un tikai dabīgos vitamīnus būs uzņemt ļoti, ļoti grūti. Kā ir ar dabīgajiem vitamīniem? Diemžēl dabīgo vitamīnu mums pietrūkst arī tāpēc, ka arī viņi pietrūkst augos. Viņi pietrūkst arī dažādos produktos, kurus mēs ēdam. Jo vitamīnu daudzums ir katastrofāli samazinājies augsnē. Un līdz ar to viņš ir samazinājies arī augos, līdz ar to viņš ir samazinājies arī dzīvnieku uzturā, arī dzīvnieku organismā, ja tad pienā, olās, gaļā, kurus mēs arī ēdam. Tā kā
Un arī vitamīni noārdās produktu apstrādes procesos, arī diemžēl pārtika, kuru mēs ēdam, ir vitamīniem nabadzīga, ja, jo ļoti daudz mēs izmantojam uzturā sintētisko pārtiku. Bet kā vispār, kad lietojam, kāpēc mēs arī šos te vitamīnus lietojam pārmērīgi daudz? Cilvēkiem ir tāds priekšstats, tas ir arī psiholoģisks efekts, ja, kad mēs vitamīnus, ar vitamīniem mēs tā kā cenšamies atrisināt savas organismā problēmas. Ja, mums šķiet, ka ja mēs lietojam vitamīnus, tad tādā veidā mēs rūpējamies, lūdzu Jāni, mēs rūpējamies tādā veidā mēs rūpējamies par savu organismu, mūsu organismam mēs darām kaut ko labu, un kaut kādā mērā tā ir ilūzija. Tas ir tāds psiholoģisks efekts, ja, kad lietojot vitamīnus, mēs ļoti, ļoti stipri parūpējamies par savu organismu. Ja, jo ir arī ļoti daudz pētījumu un pierādījumu, ka principā cilvēkam, kuram nav nekādas saslimšanas, nekādas teiksim, tā patoloģijas īpašas, ja kuriem neparādā šis te vitamīnu trūkums, papildus uzņemt piemēram, sintētiskos vitamīnus, nu, nav nepieciešams. Absolūti nav nepieciešams, ja. Tas būs vairāk, ka mēs runāsim jau par patoloģiju, tas ir, tie ir, teiksim, smēķētāji, alkoholiķi, kuriem katastrofāli trūkst vitamīni. Tas ir tas saucamais malabsorpcijas sindroms, ja, grūtniecis, ja, tās varbūt būs vairāk vai, nu, smagas slimi cilvēki, tās būs tās cilvēku grupas, kurām būs papildus nepieciešams uzņemt vitamīnus. Nu, apniekās vitamīni ir galvenajās vietās, protams, viņi sola brīnumus, vitamīni ir daudz, dažādi, un to, tāpēc jau, kā es minēju to, cilvēku uztver, nu, kā tādu brīnumu līdzekli. Ar ko atšķirās, teiksim, dabīgie vitamīni no sintētiskajiem vitamīniem? Dabīgie vitamīni, viņi ir tā kā mūsu tā kā labā roka, ir tāds salīdzinājums, un sintētiskie vitamīni ir tā kā kreisā roka. Viņi spēj iekļauties, protams, procesos, kas ir mums nepieciešama organismā, bet dabīgos vitamīnos, teiksim, šīs te dabīgie vitamīni, vielas, viņas tomēr strādā savādāk. Izrādījās, ka burkānos, teiksim, bez atklātā beta karotīna ir vēl 12 karotinoīdu paveidu. Ja? Tad redzat, cik tas vitamīns, teiksim, sintētiskais vitamīns, tā sintētiskā forma būs kaut kāda viena forma, bet savukārt augos būs vēl daudz citu tā kā paveidu, kas, teiksim, organismam ir nepieciešama un kas labāk iekļausies. Ja? Tātad, ja mēs, tātad, nu jau mēs runājam par dabīgajiem vitamīniem. Vēl arī, kas attiecās uz vitamīniem, ir tāda mīti. Šeit es gribētu nedaudz parunāt par veģetāriešiem. Jā, jo mums veģetārieši, protams, uzskata, ka viņi vitamīnus uzņem pietiekošā daudzumā, ka viņi ir nodrošināti ar vitamīniem un ka galvenais vitamīnu avots ir zaļumi. Nu, varbūt arī lielākā daudzumā cilvēku tāds arī priekšstats ir, ka galvenais vitamīnu avots mums ir zaļumi. Tad galvenais vitamīns, ko mēs saņemam no zaļumiem, būs C vitamīns, polīskābe, K vitamīns, bet A vitamīns, D vitamīns, B grupas vitamīni pārsvarā būs dzīvnieku valsts produktos. Ja? Un līdz ar to vegetāriešiem būs ļoti daudz problēmu, ja? Jo viņiem tik tiešām šī būtu viena no tām cilvēku grupām, kuriem vitamīni būtu jāuzņem papildus. Ja, jo tas ir mīts, un arī mums tiešām arī vēlreiz pieskāršos tam, ka mums šķiet, ka ja mēs ēdam zaļos produktus, ja, tad dārzeņus, augļus, mēs uzņemam pietiekošajā daudzumā vitamīnus. Pirmām kārtām, kā jau minēja, viņi tur nav pietiekošā daudzumā, ja, un viņi nekādā gadījumā neaptver visu vitamīnu spektru. Ja, tāpēc arī
ja cilvēks ir veģetārietis, viņš nelieto dzīvnieku valstu produktus, viņš nelieto pienu olas, pienu produktus un olas, tad absolūti nepieciešams var uzņemt vitamīnus papildus. Tie ir vegāni, jā, tie ir vegāni, veģetārieši, jā, tā patiešām tas arī ir, un to es tiešām gribu pieminēt, un lai cilvēki, teiksim, saprot, ka kad viņiem, nu, viss nav tik vienkārši, ja mēs šobrīd nerunājam par citām lietām, ja mēs pieskaramies tieši par vitamīniem, tad vitamīnu trūkums šiem cilvēkiem ir ļoti, ļoti izteikts. Kā jūs arī pieminēju, tātad smēķētāji, alkoholiķi, ļoti daudz organismā pietrūkst tieši C vitamīns, jā, kā C vitamīna trūkums bojā asinsvadus, un C vitamīns, protams, iesaistās arī ļoti daudz, tas ir kā, nu, viens no svarīgākiem antioksidantiem mūsu organismā, viņš iesaistās arī citās reakcijās. Un asinsvadu bojājums, tātad, no, ja cilvēkam būs asins izplūdumi uz ķermeņa, ja viņam pieskaroties ķermenim kaut kur veidojās zilumi, ja, ļoti ātri, ļoti viegli, tad tas arī var liecināt par C vitamīnu trūkumu. Ja, bet šī te cilvēka kategorija, ja, cik mums smēķē, tā ir ļoti daudz, ja, tad saprot, ka tas ir asins vadu bojājums. Un agrāk, kā atklāja vispār C vitamīns trūkums izraisa tādu saslimšanu kā cingu. Nu, tas, protams, mūsdienās tas vairs nebūs tik raksturīgi, jā, bet šie te cilvēki, kuriem bija šī slimība, viņi nosiņoja no iekšējo orgānu nosiņošanas, jā, iekšējā sāsiņojuma veidojās iekšējos orgānos, jā, jo plīs asins var, jā, jo viņš nodrošina kolagēnu, jā, nodrošina asins vadu elasticitāti un stingrību, un būs šis te asins vadu trausums, jā, un sāsiņojumi, jā, tāpēc arī, teiksim, smēķētājums šie te insulti, infarktu riski, jā, tieši asins vadu bojājumi, tātad C vitamīns, jā. Sievietēm var pieminēt, ka C vitamīns, protams arī vīriešiem, ir galvenais vitamīns, kas nodrošinās kolagēna sintēzi ādā, jā, bez C vitamīna kolagēns ādā nesintezējās, un par ādas un jaunību un elastību runāt ir, būs ļoti grūti. Vienīgais, ko es uzreiz varu pieminēt, kad šīs te ārkārtīgi lielās C vitamīna devas, kas ir populārs, ja, C vitamīns gan ir ūdenīši iztošais un viņš izvadās, bet viņas ir organismam toksisks. Un tā deva, kas ir organismam nepieciešama diennaktī, ir 65 mg. Ja, patiesībā. Ja domājaties, cik maz. Jā, protams, jā, teiksim, cilvēkam ir saslimšanas, jā, un viņš, protams, ziemas laikā var lietot lielāku devu, bet šīs te ārkārtīgi lielās devas nav pamatotas. Ar vitamīniem ir tā, ka miliardiem šūnu ir vajadzīgi vitamīni, lai tās aktivizētu. Aktivizētu vielmaiņu, fermentu darbību, ohidrātu, obaltumu vielmaiņu, bet ja kāds no vitamīniem trūkst, tad pārējiem vitamīniem ir maza nozīme, jā, jo tātad visi vitamīni vienlaicīgi iesaistās visos šajos procesos, tad organismam jābūt nodrošinātam, jā, bet kā jau minēju, jā, tomēr mūsdienās veselam cilvēkam, nu, nebūtu nepieciešams sintētiskie vitamīni. Viens no vitamīniem, kas tomēr trūkst, kad dāvotājs izlasīja, ka D vitamīns pietrūkst apmēram 57-70% iedzīvotāju. Jā, D vitamīna trūkums. Tātad D vitamīna trūkums izraisīs kalcija vielmaiņas traucējumus un osteoporozi, jā. Un tātad šeit ir nepieciešams gan uzņemt tomēr papildus D vitamīnu. D vitamīna avots, viens no D vitamīna avotiem ir dabīgās olas. D vitamīns nodrošina tātad arī augšanas procesu, normālu kaulu attīstību, uztur kalcija fosforu līmenis serumā. Tātad, kā jau es minēju, 57-70% tomēr šis vitamīns trūks, un viņš būs nepieciešams papildus uzņemt. Bet ir jāapzinās to, ka D vitamīnu papildus, ja mēs uzņemam, ir nepieciešama arī tā saucamā insulācija, jeb gaisma, jeb saule, jo viņš netiks aktivizēts. Ja, tātad ir ne tikai papildus uzņemam, bet tomēr arī jāatrodās arī ziemas laikā ir saulē, lai viņš aktivizētu šis te vitamīns. D vitamīnu? Sauli? D vitamīnu? Ziemā. Jā, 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 jā.
noteikti, jā. D-vitamīnu arī. Gaismu, jā, un tātad šis te, jā, vitamīns būs nepieciešams. Jā, un tas ir taukoši īstošais vitamīns. Tātad izlasīja, ka viņš ir olas dzeltenos, dabīgi šampiņonos, zivīs. Bet D-vitamīnu noteikti nevajadzētu pārdosēt, jo D-vitamīns ir uzkrājās aknās, viņš ir taukoši īstošais vitamīns, un līdz ar to viņš var radīt aknotoksisku bojājumu un arī organisma toksisku bojājumu. Jā, nekādā gadījumā ar taukoši īstošiem vitamīniem, tie ir A, D, E un K, nevajadzētu pārtusēt šos te vitamīnus. Jā, stingri pieturēties pie, ja viens piliens, tad viens piliens, jā, nekādā gadījumā nevairāk. Savulaik Krievijā bija ļoti tāda nopietna saindēšanās, jā, Ķumiņā, par kuru arī bija rakstīja, kad bija nozagts D-vitamīns lielajās bumģās, eļā, un izmantots pārtikas rūpniecībā bulciņu cepšanai. Un bija ārkārtīgi kritiskā stāvoklī, tiešām slimnīcas bija pārpildītas, jo cilvēki bija ļoti nopietni saindēšanies, un tas bija tiešām dzīves un nāves jautājums, cilvēkus bija ļoti grūti glābt. Ja? Tā kā, nu, tas ir arī ļoti nopietnas tāds gadījums, ja? Tad par D-vitamīnu mums ir jādomā. Tad vēl ir tāds ļoti interesants, es vienkārši arī ļoti daudz tādu informāciju sameklēju par sportistiem. Es tagad nedaudz parunāšu par antivitamīnu un arī šī gadījumā par D-vitamīnu. Kad izrādās, ka sojas, ja tiek lietot ļoti daudz sojas olbaltumu produkti, jā, tie tos izmanto, teiksim, sportistus, sojas olbaltumu. Tur atrodas ferments, kas ir analogs, kas ir D-vitamīna nu, analogs, un viņš iesaistās reakcijās, D-vitamīna vietā, to sauc par antivitamīnu, un līdz ar to dabiskais D-vitamīns netiek izmantots. Un bija arī šis te pētījums, kad arī viens sportists, kas gatavojās olimpiskajām spēlēm, ļoti daudz lietoja sojas olbaltumu vielu produktus. Viņam nav muskuļu masa, iespējas osteoporozi, jo izrādās, ka viņš ļoti lielā daudzumā lietoja šos te sojas produktus, kuros bija šis te ferments, D-vitamīna, antivitamīns, ja, ir tāda lieta, es par tiem arī pastāstīšu. Un viņš bloķē dabiskā D-vitamīna iekļaušanos ķīmiskās reakcijās. Ja? Un šādā veidā arī, nu, tāpēc ir jābūt arī ļoti uzmanīgiem. Un izrādās, ka piemēram arī, ka, tad es jau solīju parunāt par antivitamīniem, piemēram tālajos ziemeļos, kur ļoti daudz uzturā tiek lietotas zivis, cilvēkiem būs pat paaugstināts A-vitamīna daudzums. Bet savukārt B-vitamīns pietrūkst, jo izrādās, ka zivīs ir tāds ferments kā tiemenels, kas noārda B1 vitamīnu. Ja? Tā kā visur ne ar ko, teiksim, mēs nevaram pārspīlēt. Tie antivitamīni ir vitamīni ķīmiski analogi. Tad vēl arī es iegūšu šādu interesantu informāciju, kad gurķos ir arī šis te C-vitamīna antivitamīns, aspartāts viņu sauc, un ferments, kas, tāpēc nav vēl, es domāju, kāpēc saka, ka gurķis ar tomātiem nedrīkst kopā samaisīt. Kad izrāds, ka tur ir šis te C-vitamīna antagonists, ferments, kas noārda C-vitamīnu, un līdz ar to pievienojot gurķus salātiem, piemēram, ir sevišķi klasiski, mums ir gurķi ar tomātiem, viņš noārda C-vitamīnu, noārdīs C-vitamīnu šajos salātos. Un ka vitamīni, praktiski visi tie salāti, jā, ko mēs gatavojam, piemēram, salātus, jā, ja mēs gatavojam tātad, nu, teiksim, arī, piemēram, sagriežam apelsīnus vai ko, tad pusstundas, stundas laikā vitamīna daudzums krietas par 50%. Jā. Tur iesaistās fermentīvās reakcijas, jā. Tad, piemēram, domājoties, ja sabiedriskā ēdināšanā jūs ēdat salātiņus, tad, ja viņi ir pastāvējuši, viņi tur ir diennakti nostāvējuši, jā. Vai arī pašmājās, tad praktiski C-vitamīnu tur vairs nav, un arī citi vitamīni katastrofāli viņu daudzums samazinās.
par to arī jāatcerās un jāpadomā. Jā. Hipovitaminoze. B12 vitamīnu trūkums veģetāriešiem izraisa. Tātad B12 vitamīna trūkums ir 92% veģetāriešu. Kā viņš izpaužas ar tādu kā vieglu aizkaitinātību. Ja krieviski to sauc par azdražīciņas, man liekas, ka labākā vārda nav. Viņiem arī iestājās pirkstu kāju, pirkstu roku, pirkstu galu nejūtība. Un var pat attīstīties izkaisītā skleroze. Ja? Ir bijuši pētījumi, ja, kad šos cilvēkus, teiksim, nosaka viņu vitamīnu daudzumu asinīs un izrādās, ka vitamīnu trūks diezgan katastrofāli. Ja mēs runājām par, vēlreiz arī par hipovitaminozi, tā trūks arī pie ļoti daudz un dažādām diētām. Ja, tā tad mums ir, teiksim, pieņemsim tur olbaltumvielu diētas, ja, tur arī katastrofāli trūks vitamīnu. Ja? Arī pie praktiski pie kurām diētām, arī pie medikamentu lietošanas. C vitamīns, aspirīns katastrofāli samazina C vitamīnu daudzumu asinīs. Tāpat arī kālija un kalcija daudzumu asinīs, un šie minerāli. Pie antibiotiku lietošanas katastrofāli krīt B grupas vitamīnu daudzums. Ja? Tātad šie ir tie stāvokļi, kad ir nepieciešami papildus vitamīni. Tā. Tad arī vēl pieskaroties pie smēķētājiem, ja es jau minēju par C vitamīnu, kas trūks, ja. Smēķējot E vitamīnas pārvēršās tā antipodā, antivitamīnā, un tas pats notiek arī ar A vitamīnu. Un izrādās, ka, ja cilvēks smēķē, tad viņš nedrīkst papilsētot A vitamīnu, jo, kā izrādījās pētījumi, kad saslimšana plaušu vēzi palielinās. Jā, tāds fakts. Tā kā to visu jums stāstu arī tāpēc, ka, lai saprastu, ka tā spēle ar vitamīniem, īpaši, kas attiecās ar sintētiskajiem vitamīniem, jā, viņa nav tik vienkārši. Jā, un ir jāsaprot, kādus vitamīnus mēs lietojam. Tātad, vēl man jāpiemina tāda lieta, kā malabsorbcijas sindroms, jeb tad, kad pārtikas vielas mūsu zarnu traktā pilnvērtīgi neuzsūcās. Ja? Ko tad? Tas ir tad, kad pārtikas vielas, pirmkārt, viņas netiek pilnvērtīgi sagramotas. Šis te pārtikas vielas mums netiek pilnvērtīgi sagramotas. Līdz ar to nenodrošinās vitamīnu pilnvērtīgu uzsūkšanās. Kā arī, mums ir izmainīta mikroflora zarnu traktā. Jo mēs zinām, ka vai nu mums ir labās baktērijas, laktobiktobaktērijas, ja? Vai nu, ja šīs baktērijas nav pieteikumā daudzumā, tad pārsvarā veidojās patogēnā mikroflora un savairojās kandida un dažādas citas patogēnās baktērijas. Un ja mums nav šajā zarnu traktā līdzsvara, ja šeit ir disbakterioze, zarnu trakts atbild par B grupas vitamīnu sintēzi. Ja? Tad B grupas vitamīnu sintēzi var daļēji sintezējās pašā organismā. Un ja tātad zarnu traktā mums šis mikrobioms nav pilnvērtīgs, tad līdz ar to arī vitamīnu uzsaukšanās būs traucēta. Tātad tas būtu tās galvenās līnijas par vitamīniem, bet es tātad gribēju arī pastāstīt par to, ja tātad es jau pieskāros tātad mūsu kuņģu zarnu traktu. Vēl ir tāda lieta par vitamīniem. Kāpēc mums tātad atkal jau, kāpēc mums šie te vitamīni pietrūkst? Tātad vitamīnus, principā, normāli veselam cilvēkam, ēdot normālu pārtiku, vajadzētu viņiem organismā pietikt. Ja? Kā es teicu, vienīgais vitamīns, kas mums tiešām reāli varētu pietrūkt, tas ir D grupas vitamīns. Bet ļoti daudz mēs saskaramies ar to, ka, diemžēl, mēs zinām, ka mūsu zarnu traktā, diemžēl dzīvo daudz un dažādi cilvēkiem parazīti. Ja? Tās var būt askarītes, būt spalīši. Tie ir daudz un dažādi, tiešām ļoti daudz un dažādi parazīti,
tātad mikroorganismi, jā, kuri ir cilvēkam nelabvēlīgi. Un viņi arī, diemžēl, pārtiek no tām pārtikas vielām, kuras ēdam arī mēs. Jā, un viņiem ļoti, ļoti garšo vitamīni. Tad ir arī vēl tāds, ir tāda lieta, jā, ka dažreiz cilvēki uzņem papildus vitamīnu, un tomēr izrādās viņu trūkums ir, jo, lai tiešām vitamīni pilnvērtīgi izmantotos, mums ir pirmkārtām organismas ir jāattīra no šiem te parazītiem. Mēs varbūt savās lekcijās esam daudz par to runājuši, un vēlreiz arī gribam to par tam pieskarties, jo galvenais, kas mielojās, jā, ir parazīti. Un ir pierādīts to, ka, piemēram, maskarīda, pārtiekot no vitamīniem, nodzīvo divreiz ilgāku mūžu un izaug divreiz lielāk. Tāpēc dažreiz cilvēki nav saprotams, ko cilvēks baro vai pats savu organismu, vai to, kas tajā dzīvo. Un šī sakarībā mums ir tāds produkts kā melnais rieks, kuru mēs izmantojam. Ja melnais rieks, viņš tātad iedarbojas uz lielu daļu šo te parazītu, kas mums dzīvo, ja, melnais rieks. Un pats melnais rieks satur ļoti daudz C vitamīnu. Viņā ir C vitamīna tāda, kāda ir asalā citronā. Plus vēl šeit ir vielas, kas iznīcina šos te parazītus. Tā kā mums pirmām kārtām, lai mēs saņemtu, varētu savu organismu pilnvērtīgi nodrošināt ar vitamīniem, mums ir jāatbrīvojās no visa tā, kas dzīvo un šo te mūsu labo uzturu apēd. Nākamais, kas, kā jau es pieminēju, tātad pie tā saucamā malu absorpcijas sindroma, tad, tas ir tad, kad pārtikas vielas nepilnvērtīgi uzsūcās. Un tur ir šie tie iemesli fermentu trūkums mūsu zarnu traktā, patogēno baktēriju pārlieks daudzums. Tur bieži vien arī sakrājās gļotas, jā, cilvēkiem nav pilnvērtīgas vēdera izejas. Jā, starp citu arī gribu pieminēt to, ka visi vitamīni, viņi ļoti mīl ūdeni. Jā, lai viņi varētu organismā uzsūkties un tikt izmantot. Tāpat arī visa fermentatīvā sistēma mums organismā strādā ar ūdens palīdzību. Un ja ūdens netiek dzert, tad šie te ūdenī šķīstošie vitamīni, fermenti nevar pilnvērtīgi uzsūkties un iekļauties vielu maiņas procesos. Nākamais, pēc tam, kad mēs esam attīrījušies no parazītiem. Ja? Mums ir ļoti daudz attīrīšanās programmas, bet par tām mēs šodien konkrēti par šīm te programmām mēs nerunāsim, mēs tikai pieskaršos. Ja? Nākamais mums ir nepieciešams, lai barības vielas tā tiktu pilnvērtīgi sašķautas. Ja? Un tam mums ir gremošanas fermenti, mums ir asimilators. Starp citu, asimilatorā arī ietilpst D vitamīns. Tātad, ja jūs lietojat šo te kremošanas fermentu asimilatoru, kas palīdz pārtikas vielas sašķelt zarnu traktā, jo viss tas, kas mums netiek sašķelts, viņš uzsūcās asinsritē un rada mūsu organismu intoksikāciju. Ja? Un lai mēs saņemam šos vitamīnus, lai mums būtu, mums ir arī nepieciešami fermenti. Bez tā nekas nenotiek. Tātad, viens no fermentiem ir asimilators, kurā arī jau ir iekšā D vitamīns. Nākamais ferments mums ir papāja, lielisks produkts. Viņam arī ir ļoti spēcīga pretiekaisuma iedarbības, kurim zarnu traktu, kurš arī palīdz sašķelt tātad visu pārtiku, pilnīgi noteikti dzīvnieku valsts pārtiku, arī produkts, kas satur vitamīnus. Jā? Un tātad zarnu traktā normālai B grupas vitamīnu sintēzai ir nepieciešams veselīga vide. Ja cilvēkam ir disbakterioze, tad arī šie B grupas vitamīni netiks pilnvērtīgi sintezēti. Un šeit mums ir tāds produkts kā superflora, kas satur lakto un bifidobaktērijas, kas nodrošina pilnvērtīgu zarnu traktu mikroflora. Jo mums ir no 1 līdz 3 kg baktērijas, viņām tā vajadzētu būt labajām, kas piedalās gan pārtikas vielu šķelšanā, gan aizsargā zarnu barakstiņas no toksisku vielu uzsūkšanās, gan arī palīdzēs tātad sintezēties B grupas vitamīnu. Tātad bez labajām baktērijām visi šie procesi nav iedomājami.
Ja, tātad tas būtu ārkārtīgi, kādā stāvoklī, kāds ir mūsu zarnu trakts. Tātad tā. Vēl es gribētu parunāt par to, kad mums ir populāras tātad šīs te attīrīšanās programmas. Kur īpaši, ja mēs runājam par programmu Kolovat. Jā, un šīs te ir šo te programmu laikā pastiprināti, uzlabājas vilmaiņa, pastiprināti strādā tātad kuņa zemu trakts, pastiprināti strādās tātad nieras, jā, tātad visas mūsu izvadas sistēmas. Pastiprināti strādā tātad vielmaiņa, nu arī cilvēks pastiprinās visu, un līdz ar to no organisma izvadīsies ātrāk ārā dažādi vitamīni. Un kuri vitamīni tātad būtu jāuzņem papildus pie detoksikācijas programmām, ja? Tad, kad mums ir šī te detoksikācija. Ja? Tas būtu vitamīns D, ja, kā, kā jau minēja, uztur kalcija fosforu līmenis sarumā, kaula attīstība augšanai. Nu, D vitamīns, jā, atklāju atgriezīšos pie tā, ka praktiski šobrīd ir vajadzīgs mums visiem. Viņš ir iekšējā asimulatorā, jā, tad dažādās programmās, jā, mums ir arī kalcija kompleks ar D vitamīnu, jā, kur būs jau iekšā no korāļu produktiem D vitamīns. Būs nepieciešams K vitamīns, kas piedalās asinsrites procesā, aknu žults ceļu un brūču dzīšanā, bet K vitamīns mums ir ļoti daudz lucernā. Ja, tad mēs uzņemam. Būs nepieciešams B1 vitamīns, kas ir, ko arī sauc par optimisma vitamīnu. Viņš ir nepieciešams tad, ja mums nervu sistēma ir novājināta. Pie sirds ritma traucējumiem, aizdusām, aizcietējumiem, depresijām, slikta miega, ja ir tāds durstīšanas sajūtas rokās un kājās un nogurums, ja, tad šeit būs nepieciešams B1 vitamīns, un viņš arī nepieciešams ir papildus, ja, detoksikācijas programmās. B6 vitamīns, ja, tas ir vienkārši izpētīts, iesaistās aminoskābu vielmaiņām, ohidrātu un tauku vielmaiņām, palīdz zaudēt lieko svaru, būs nepieciešams pie artrīta, un tas, šis te vitamīns ir nepieciešams jāplaisā mutes stūrīši. Bieži vien ziemas laikā ir mutes kaktiņu plaisāšana, tur būs nepieciešams B6 vitamīns pie roku un kāju vājumu. B2 vitamīns, dzīves dzinējs, enerģijas vitamīns. Šis vitamīns pietrūks, ja mums arī geogrāfiska mēle, arī aplēsā lūpu kaktiņu, ja ir redzes traucējumi, ja. Ja ir ādas lobīšanās uz plaukstām un pēdām, traucāt uzmanības koncentrēšanās, negribas. B2 vitamīns pietrūks arī tad, ja cilvēks tā kā negrib iesaistīties, teiksim tā, aktīvās lietās, ātrās spēlēs, kustībās, ja, tur, kur ir nepieciešams kaut kāda aktīva izkustēšanās. Interesanti, ka tad arī trūkstot B2 vitamīns. Pie depresīviem stāvokļiem un nieze ādā un rokās. Detoksikācijas programmās vēl ir ļoti nepieciešams C vitamīns. Par C vitamīnu trūkumu liecinās smagana asiņošana, ja cilvēks tīra zobus, viņam asiņo smaganas, tātad C vitamīns trūkst. Ja kā jau es iepriekš pieminēju, ja, kad ir šīs te asiņošanas iekšējos orgānos insultu riski. Nogurdināmība, depresija, koncentrēšanās spēja, furinkulozes, ja, ūdenīši izstiešais vitamīns. Tikai vēlreiz atkādinu, ja, ko es arī nutricioloģijas kursos, jā, 6-500 mg, jā, visi tās tūkstošu devas nebūtu aktuāls, jā, absolūti nemaz, jā, jo tur viņš ir skāps un notiek kalcija izskalošana ārā, jā, ir osteoporozes riski, ja ļoti lieliem C vitamīnu daudz.
Tad ir tāds vitamīns kā biotīns, kas ir matiem, nagiem, ādas skaistumam. Jā, mums ir tāds produkts kā MSM, kurā ir sērs un biotīns, kas ir nepieciešams skaistumam. Būs vēl nepieciešams arī A un E vitamīns. A vitamīns mums ir absolūti nepieciešama redzei. Tas ir arī antioksidants, lēni augoši, rūkstoši, nagi, sausa, āda, izsitumi, pāragošanās process. Ir cilvēki, kuriem ir rupja āda sūdzās uz ceļiem, uz alkoņiem. Jā, šeit būs A vitamīna trūkums. Pie A vitamīna trūkuma samazināsies apetīte, biežas infekcijas, slimības. Ja bērnībā pietrūkst A vitamīns, tad cilvēks var neizaugt. Mazs augums var būt par iemeslu A vitamīnu trūkumam. A vitamīnu 1000 starptautiskās vienības nepieciešams diennaktī. Ja? Ja trīs vai vairāk šīs te pazīmes, tad A vitamīns trūkst. E vitamīns būs nepieciešams 200 starptautiskās vienības. Tas ir antioksidants, arī nepieciešams redzei pie noguruma. Arī būs sausa āda, kuņu zarnu traktu gļotādas problēmas, neauglība, sirds slimības un miokardīti un vecuma plankuma, E vitamīna trūkums. Ja? Tātad šos te vitamīnus Olga Butoko minēja kā, kā tādus, kas nepieciešams papildus, uzņem detoksikācijas programmās, ja? Bet es arī tāpēc arī nosaucu to, kas ir pie šo te vitamīnu trūkuma. Un tad es vēl arī gribētu parunāt par vienu tādu lietu, kad nu, mēs tā kā, kā jau es jau minēju, tagad atgriezīšos arī atpakaļ nedaudz, kad mums ir tā sajūta, ja ka pie visiem saviem nogurumiem, pavasaros, rudeņos, depresijas, ja, viss tas, mums ir vajadzīgi vitamīni. Saaugstēšanās vitamīni, visur vitamīni, ja, visur reklāmas, visur palietojam vitamīnu, jāpalieto vitamīni. Ja. Bet ir jāatcerās to, ka šūnai vitamīns ir ļoti nepieciešams, ir nepieciešami visi vitamīni. Ja. Viņi ir nepieciešami. Bet kā jau es minēju, tad veselam cilvēkam ja, šie te vitamīni, nu, vairāk mazāk viņš uzņem pietiekušā daudzumā un ar vitamīniem nevar nedrīkst pārforsēt, ja tātad taukoši īsošie vitamīni A, E, D, K, viņus nepārtraukt var lietot tikai 2-3 mēnešus, tad ir jātais pārtraukums, ja, jo viņi ir toksiski aknā. Nu, pārējie vitamīni šķīstošie, bet viņi tātad tiek nu, viņus izvada vieglāk organismus ar par cik viņi ir ūdenī šķīstošie, ja. Bet šūnai ir nepieciešams galvenais, kas šūnas būvmateriāls būs aminoskāps. Ja? Tātad tās ir 28 aminoskāps, un kurā, no kurām 7 ir neaizvietojamas. Ja? Tātad no šīm te aminoskāpēm principā tiek būvēts visu mūsu organismus. Visa mūsu fermentatīvā sistēma, visa mūsu hormonu sistēma, kauli, āda, mati, ja? Jebkurš orgāns, primārais ir aminoskābi. Arī bez šiem te fermentiem, kurus veido aminoskābi, vitamīni nevarēs iesaistīties reakcijās. Ja? Un tā ir viena no tām diezgan būtiskām kļūdām. Pie visa mēs tātad meklējam, vainojam vitamīnus. Ja? Pirmām kārtām mums ir jādomā par aminoskābēm, kurus mēs no kā mūsu organisms pārtiek. Arī visas domāšanas problēmas, domāšanas traucējumi, kognitīvās problēmas. Ja? Tātad organisma atjaunošanās. Ja? Ja mēs gribam atjaunot savu organismu, atveseļot savu organismu, tad ir nepieciešams aminoskābs. Ja? Un nedaudz vēlāk Indra pastāstīs arī par brīnišķīgu produktu. Es pieminēšu tādu produktu kā spirulīnu, kuru bez vitamīniem satura arī aminoskābs. Ja, kas ir.
ir tāds produkts kā Protivity, kas satur visas neaizvietojamas aminoskābes, no kurām veidojas visas pārējās aminoskābes. Tad ir tāds produkts kā lucerna, kurās arī būs K vitamīns un kurās būs 17 aminoskābes. Chlorella. Es gribētu aicināt visus, jā, saprast to, ka vitamīni neatrisina visas veselības problēmas. Tikai ļoti patiesībā nelielu spektru. Jā, viņi tā kā ir nepieciešami. Jā, bet lielās devās viņa organismam ir toksiski. Piemēram, ja C vitamīns ir daudz, tad B6 vitamīns samazināsies. Jā, būtiski, ko es teicu, arī osteoporozu kalcijas tiek izskalots. Ja E vitamīns ir tad pa daudz, tad K vitamīns samazināsies. Jā. Un ar šīm te vitamīnu devām nedrīkst jokot. Jā. Nākamais, kas organismam ir absolūti nepieciešams, tie ir minerāli. Ja, tātad minerāli ir 15 minerāli, kas organismam ir nepieciešams. Šodien sīkumā nestāstīšu, bet tas ir viss, kas nepieciešams šūnai, šūnu uzturam. Tad ir nepieciešams arī fermenti šūnu darbībai. Ja? Tie ir jau pieminētie asimilators un papāja. Ja? Bet, protams, ir tie stāvokļi, kad vitamīni būs tā kā nepieciešama. Un pats labākais man šķiet, kas ir visos šajos te korāļu produktus, pirmām kārtām, ka tie ir organiski vitamīni, jo arī ir zinātnieku pētījums, ka pēc mēneša sintētisko vitamīnu lietošanas organisms vairs nespēja izmantot dabīgos vitamīnus. Jā, diemžēl šāds te pētījums ir, un tas ir arī liek diezgan nopietni aizdomāties par sintētisko vitamīnu lietošanu. Īpaši tā, teiksim tā, ar brīvu roku. Jā? Tātad viņa netiek izmantota. Un šūnai ir nepieciešams. Tātad aminoskābes 28. Šodien mūsu tēma varbūt nav tieši šūnu uzturs, jā, bet tātad minerāli 15, 12 vitamīni un fermenti. Ja, un taukskāps. Ja, un tāpēc arī vienkārši pirkt vitamīnus, nu, es nevienam neieteiktu, nesaprotot to, kas notiek ar viņu organismu patiesību. Ja, jo arī sintētiskais C vitamīns, ko es pieminēju, smēķētājs, ja, jo tā ir tomēr diezgan plaša auditorija, arī nevar lietot uz savu galvu. Ja, A vitamīns pastiprina risku izraisīties plaušu vēzi. Tāds diezgan bēdīgs pētījums. Un veselām cilvēkam zāles, sintētiskas zāles, sintētisku vitamīnus nevajag, jo par visu ir izdomājusi daba. Ja? Un vēlreiz gribu teikt, ka patiesībā mums ir viss vitamīnu spektrs un lietojot jebkuru no korāļu produktiem, praktiski jebkuru, jūs saņemsiet arī vitamīnus, ja? Un tad ir jūsu konsultants var ieteikt papildus, ja? Kādus citus vitamīnus, ja piemēram jums nepieciešams, ja pareizāk es teiktu produktu, ja? Bet nevis vienkārši lietot vitamīnus. Ja? Bet par cik mums ir arī, mums ir ļoti daudz interesanti produkti, kurus varētu ieteikt, kuri ir kompleksi produkti, kā jau es teicu, kompleksi produkti, kur tomēr nu, būs arī šie te vitamīni, bet paralēli vēl arī citas vielas. Un tāpēc es tad lūkšu Indru pastāstīt par tiem produktiem, kas mums šobrīd ir, par tiem produktiem, kuri visvairāk satur arī vitamīnus. Nu, jā, es pastāstīšu par to, ka tiešām, kas šie te produkti nav tikai tīri vitamīni, bet tur ir klāt gan nepieciešamās pārējās uzturvielas, kas nepieciešamas mums, un līdz ar to mēs kompleksu to uzņemot, tas arī tad darbojās, jo, kā jau Iveta stāstīja, ka tīri pliki vitamīni mums, nu, nav jēga viņus dzert, jo viņi mums neko nedos. Un tad
šis te aktivīns. Šeit pamatviela ir vīnogu sēklu ekstrakts, kas mums ir kā organisma, spēcīgs organisma antioksidants. Arī šeit ir iekšā vitamīns C un E, E vitamīns, kas mums ir matiem, nagiem ļoti noderīgs. Šeit ir vēl cinks, kas mums atbalsta mūsu imūnsistēmu, selēns, vairogdziedzerim, kas ir vajadzīgs. Un tas ir kopēji kā vispār spēcinošs līdzeklis sirds asinsvadu sistēmai, uzlabo atmiņu mūsu, stiprina acu kapilārus un sekmē inulīna izstrādi mūsu organismā. Tad vēl nākošais būs testība B. Tas ir B grupas vitamīnu kompleks ar ļoti labu garšu, laima garšu, tiešām ļoti garšīgs vitamīns, tā kā konfektes var ēst. Un B vitamīnu grupa ir ļoti svarīga mūsu nervu sistēmas, gramošanas sistēmas, kā jau Iveta ar minēja par gramošanas sistēmu, kur tieši nepieciešams šis B vitamīns, arī smadzeņu darbības funkcionēšanai, jo daudzās vietās ir nepieciešama šī enerģija, un, piemēram, B12 vitamīns nedarbosies, ja mums nebūs B9 vitamīns, bet kopumā par šo produktu varētu teikt tā, ka tā ir tāda B grupas vitamīnu rūķīšu komanda, kas darbojas visa kopā un ļoti konkrēti, nu, tā kā uzteikt kādu vienu no viņiem, varbūt nebūtu pareizi, jo patiešām viņi katrs viens ir ļoti svarīgi un kompleksā, nu, tad viņi ir šinī te garšīgajā kapsulā iekļauti visi. Tad vēl ir tāds mums produkts, patreiz nav pieejams veikalā, bet viņš mums ir kā produkts, ir Ultimate. Tas ir sabalansēts vitamīnu un minerālu vielu kompleks, kas ir patiešām ļoti pareizās devās, kad mēs vienu šo kapsulu uzņemot, mēs patiešām saņemam šo te visu vitamīnu un minerālu vielu kompleksu pareizās devās. Un viņš svarīgi tas, ka viņš spēj cīnīties ar šo te oksidālo stresu, kas mums rodās no visas apkārtējās vides, no ēdiena, ko mēs uzņemam, nu, netik kvalitatīvi, kā vajadzētu, smēķēšanas, un līdz ar to šo te vitamīnu kompleksu dzerot, mēs varam atrisināt daudzas lietas. Arī šo te B grupas vitamīnu trūkumu organismā mēs varam regulēt ar lietojot šo komplekso vitamīnu. Un vēl viņš palīdz arī uzņemt mums D vitamīnu un kalciju, kas nepieciešams mūsu kaulu sistēmas darbībai. Tā, tad vēl par prenatālu. Prenatāli ir vitamīns, kas ir vitamīnu kompleks, minerālvielu un vitamīnu kompleks, kas ir piemērots tieši grūtniecēm un māmiņām zīdīšanas periodā. Bet tas būtu ar ļoti ieteicams sievietēm, kuras plāno bērniņu tā kā plāno par grūtniecību, par bērniņa radīšanu, jo ir ļoti svarīgi šie te vitamīni, lai viņi mums būtu tajā procesā, kad grūtniecības laikā mūsu organisms patērē ļoti daudz visu atdodot šim te auglim. Tāpēc ir svarīgi, lai būtu šie vitamīni mammai, jo viņai ļoti strauji var sākt pietrūkt vitamīni. Līdz ar to pirmajā trimestrī jau var veidoties dažādas patoloģijas tieši augļa attīstībā līdz pat augļa bojājai. Otrajā, trešajā trimestrī vitamīnu un minerālu vielu kompleks ļoti ietekmē to, kad bērniņam var veidoties orgānu nepilnīga attīstība. Un tas var ietekmēt sirds asinsvadu darbību un nieru un apnu attīstību. Omega 3, kas ir šajā vitamīnā, ietekmē arī bērna redzes veselību. Svarīgi arī lietot vitamīnus māmiņām, kas zīda bērniņu,
jo mātes pienā aiziet šie te visi vitamīni, veidojās, lai vairāk saņemtu bērniņš, līdz ar to māte pati var ļoti ātri sākt ciest no vitamīnu trūkuma, un ja nebūs viņai, tad arī neveidosies šie vitamīni un netiks nodot tālāk bērniņam, līdz ar to, neradīsies nekur tie vitamīni, ja mēs neuzņemsim papildus, un šis tiešām ļoti labs kompleks, viena kapsula dienā nodrošina šo te vitamīnu uzņemšanu. Tad vēl par spirulīnu. Spirulīna ir, kā saka, zaļais zelts. Spirulīna ir gan baktērija, gan augs. Un tam piemīt fotosintezējoša spēja. Un viņas zili zaļais tas pigments savienojumā ar saules gaismu var veido enerģiju un tas pārvērš ogliskābo gāzi un ūdeni par sarežģītām organiskām vielām un aminoskābēm, ko mums ir jāuzņem. Šai aļģei piemīt ļoti vienreizēji barojoša vērtība, labvēlīgi ietekmē veselību, kompensē vitamīnu un minerālu vielu nepietiekamību. Tā kā tiešām tas ir tas, ko mēs neuzņemam ikdienā ar ēdot zaļos produktus, mēs viņus nevaram ne tik daudz apēst, ne arī tajos ir vairs iekšā šie te vitamīni tik daudz, cik mums ir nepieciešams. Tā kā spirulīna ļoti, ļoti labi ir arī bērniem dot, jo nevaram mēs viņiem nodrošināt savādāk šo te aminoskābju uzņemšanu. Un tas laikam tad arī viss. Vēl ir tādi vitamīni, patreiz nav pieejami veikalā, bet vitamīnu kompleks kā džamīvits, bērnu vitamīni, kas ir izstrādāti ļoti tādā interesantā tehnoloģijā. Viņi ir savienojums gan ūdenī, gan tauko šķīstošie vitamīni, un viņu izstrāde ir tāda, ka mūsu organismā viņi ļoti labi absorbējas, līdz ar to mēs saņemam šos te vitamīnus kompleksi, un viņi ar šīs tehnoloģijas palīdzību viņi uzsūcas par 44% labāk nekā analogi vitamīni, kas ir kā kapsulās vai parastie vitamīni, ko mēs citu dzertu. Un šīs te kapsulas bērnu vitamīnu ir ļoti viegli norīt, viņām nav jāuzdzer virsū ūdens, viņi ir garšīgi, nesatur glutēnu un cukuru. Kā saldinātājs šiem vitamīniem tiek izmantots ksilīts un sorbīts, kas rūpējas arī par bērnu zobu aizsardzību. Tā kā arī tie ir ļoti labi vitamīni, bet droši vien ar patreizējiem laikapstākļiem patreiz ir izpirkta, bet gaidīsim būs noteikti. Tā kā tas būtu viss par tiem produktiem, ko es šodien gribēju jums pastāstīt. Tad vēl jāpiemina ir arī tāda vitamīna kā Visiprime, kas ir domāta arī acīm kompleks, ja? Un ko es noslēgumā gribēju pateikt par vitamīniem, ja? Kad visi vitamīni patiesībā, kuri ir mūsu korāja klubā, viņi ir atsevišķi vitamīni, kuri lietojam atsevišķi, teiksim, viens no tādiem vitamīniem ir teistībī, jā, ūdeņi šķīstošie vitamīni. Bet pārsvarā viss ir komplektā, viss ir tā, kā tas ir nepieciešams šūnai. Tas ir šūnu uzturs. Jā, komplektā ar aminoskābēm, ar minerāliem un vitamīni. Jā. Vislabākajās kombinācijās un tajās kombinācijās, kuras ir nepieciešama cilvēkam, lai risinātu kaut kādu problēmu, kaut kādu konkrētu problēmu. Tātad, kā jau mēs teicām, bērniem, jā. Tur būs ļoti daudz taukskābs, holīns, kas ir bērnā tieši smazeņu attīstībai. Ja, nepieciešams, ja. Grūtniecēm tātad ir savs prasības, ja, kā Indra teica, ja. Tātad Visiprime vitamīnos, tātad būs akcents uz A un E vitamīnu, kur ir nepieciešama tātad redzei, ja. Bet jūs varat tātad visu šos te kompleksus iegādāties un uzreiz jau saņemt
šūnu uzturu. Aminoskābes minerāls kombinācijā ar vitamīniem. Un es vēl gribēju pieminēt, ja mēs runājam par vitamīniem aktivīti, tad tur ir tāda viela kā pauromuama. Bieži vien vīrieši, teiksim, varbūt gribētu kaut kādas vitamīnas, kas viņus varbūt padarīt dažreiz aktīvāks. Tad šī viela pauromuama ir tieši arī vīriešu seksualitātes paaugstināšanā, ja, tādā kompleksākā aktivīns, ja, tad tur ir iekšā ietilpst. Ja, nu vienkārši jāpastās arī kaut kādas tādas interesantākas lietas, ja, bet, nu, dažkārt, jā, cilvēki prasa, man arī bijuši zvani, ja, kas, teiksim, būtu šādai problēmai, ja, un tad ir šie te vitamīna aktivīns, ja. Bet pamatā ir jāsaprot to, ka es vēl atkal atgriezīšos pie tā, kad organisms ir jāsakārto, viņš ir jāatbrīvo no parazītiem, lai tiešām visu to labo, ko mēs dodam, šo te šūnu uzturu, ja neapēstu kāds cits, vienkārši askarīts, ja, jo tā realitāte ir. Jo man ir atsūtītas bildes, kurās ir tik labi barotas askarītas, ka tas varbūt izraisa smieklus, bet tā ir realitāte, kuras ir apēduši tiešām šos te visus vitamīnus, jā. Vai arī cilvēki prasa, ka viņi lieto vitamīnus, viņi pērk sintētiskos vitamīnus, un tie viņiem, nu, nekā nepalīdz, viņi nejūt veselības stāvokļu uzlabošanos, jo mūsu veselība ir atkarīga no ļoti daudzām kompleksām lietām, un viņi nav tikai atkarīgi no vitamīniem, un to es arī šodien gribēju pateikt, gan to, cik viņi ir ļoti nozīmīgi organismam. Bet arī pat laikā tas tā nav vienīgā panacē. Tas ir vieglākais ceļš pie sevis. Aiziet, esat turpat psiholoģikas pētījums, aiziet uz aptieku, nopirkt brīnumu līdzekli vitamīnus. Es esmu par sevi parūpējies. Parūpēties par sevi, tas ir komplekss dabas jautājums. Ja? Tas ir iemācīties dzert ūdeni, kas jau satur minerālus, visas nepieciešamos tādā formātā, kā viņi var uzsūkties, atbrīvot savu organismu no parazītiem, sakārtot savu zarnu traktu, kurā, diemžēl, mums pārsvarā, ņemot vērā mūsu dzīvesveidu uzturu, antibiotiku lietošanu ļoti biežo, starp citu, šajā te periodā, ja, tagad ir cilvēki slimo, viņi ļoti, lietos ļoti daudz antibiotikas, ja, samazināsies gan B grupas vitamīni, gan arī C vitamīns, ja, B grupa, tāpēc, ka zarnu traktā būs disbakterios, pēc antibiotiku lietošanas viņa ir pusgadu, ja, tur būs nepieciešams labās baktērijas, jeb superflora, nepieciešami fermenti, ja, lai sakārtotu visu šo te sistēmu. Protams, es aicinātu ne visos gadījumos, protams, ja šī saslimšana nav ļoti nopietna, tad nelietot antibiotikas, ja, ja tas nav pēc tiešām, kā mēs sakam, pēc medicīniskām indikācijām, ja, mums ir tāds produkts kā skudru koku miza, koloidālais sudraps, ja, kuru vīrusu periodā mēs varam ieteikt, ja, jo antibiotikas, tātad zarnu traktā ir disbakterioze uz pusgadu, tad vitamīni jums organismā viennozīmīgi pietrūks tikai tāpēc vien, ka zarnu trakts var nespēs pilnvērtīgi funkcionēt un pilnvērtīgi viņus izmantot. Un tad arī izvēlēties pēc tam, kad organismā ir sakārtotas visas šīs te sistēmas, gan akna, gan zarnu trakts, gan nieres, tātad šīs te izvadu sistēmas, mēs atbrīvojamies no parazītiem, tad izvēlēties šos te kompleksus, šūnu barojošus kompleksus, kurā ir gan vitamīni, gan aminoskābes, gan minerāli, atkarībā no tā, kas cilvēkam tajā brīdī ir visaktuālāk. Ja? To jau jums var ieteikt konkrētais speciālists. Ja? Varbūt, jo, varbūt ir problēmas ar redzi, varbūt ir sportists, ir nogurums, ja, jauniešiem. Ja? Nu, par grūtniecēm, protams, tas ir atsevišķs stāsts. Ja? Ir depresīvas stāvokļi, ja būs B grupas vitamīnu mindsets, kurā arī ir šie te B grupas vitamīni. Ja? Un tiešām rūpēties par savu organismu kompleksi, nevis vienīgo risinājumu redzēt šajās aicinošajās paciņās, kurās ir visbiežāk sintētiskie vitamīni,
kur jau es teicu, ka pēc mēneša lietošanas organisms nespēja organiskus vitamīnus izmantot. Un pieiet arī tam visam saprātīgi, saprotot to, ka ir gan šīs ir toksiskās devas, kas organismu reāli bojā, gan arī visiem, kas atnāca, visiem, kas klausījās un skatījās. No tad uz tikšanos! Paldies! Paldies!